Savarbībā ar William Hill. Es izstāstīšu ļoti interesantu lietu, ko neviens nezin. Galīgi tas neinteresē, bet nekas. Coming out, ja, tas savs. Jā. Es tev speciāli tādu dāvanu uzdāvināju. Dar, ko tu gribi. Nu, nav problēmas, es esmu gatavs. Maķpirmaķi, kurš no mums ir? Maķpirmaķi izņemot dažas. Jā, nu tas bija kaut kas īpašs, jā. Jā, skaisti. Jeb bio rio cerējāt, ka mēs nebūsim, mēs esam 170. Raidījums. Par ko tāds prieks? Cik tu smuks šodien? Par ko prieks aizmuti? Iededis. Aizmuti. Kā saka Ingemārs Līdaka. Es gribēju pateikt. Tu izaicini man šodien. Gribēju pateikt skatītājiem. Mēs tā priecājamies, ja dosimies atvaļinājumā. Bet tu tas tev mūlu neredzēšu. Kad laika. Man liekas, ka ja kāda mūls ir aprits, TikTokā, šmitokā un Twitterī un špritterī, tad tas ir tavs mūls. Es zinu. Čau. Tas ir tas uzdevums. Tas ir noriepties? Jā, visiem. Jā, nē. Es zinu, cilvēkiem jābūt reakcija, vai pozitīva, vai negatīva, bet jābūt. Ieraugot to Kailo Tors un vienu to cepurīt, ir ļoti labi sakačājies. Labi, dāmas kungi, šodien mazliet nopietni par nenopietno, vai arī otrādi. 170 sērija. Nav maz. Nav sūdīgi. Tu zini, ka pēc 30 būs 200. Tā, vispār ir, kad saskaita kopā, jā. Baigo matemātiku, tu neko nepateici, draudziņ, mīļai. Bet tu zini, cik mēneši jāgaida? 8 vispār. Vēl, jā? Jā, nē, lai tu iedomājies. Nu, ne, nav 9, bet ir 8. Mēs svinēsim. Karstā nagla. Pasaules čempionāts viegla atlētikā. Pagājušajā serijā mēs te klibojām un gaudojām, ka nekas labs nav. Nu, mūze vismaz sesto vietu, jā? Nu, jā. Sešinieks ir. Jā. Zin, kādreiz, man liekas, ka prēmijas vēl tagad dod pa sesto vietu sešiniekā. Nu, tas ir olimpiskais sešinieks. Jā, nu, bet tas bija, laikam, šajā gadījumā varam teikt negaidīt patīkos pārsteigums. Nē, nu, zin, ka es varu pateikšu tā, es pastījos ar vīriešu un sieviešu čēpu mešanu. Un secināja, ka tagad ir, kādreiz Latvija bija šķēpadēja valsts, tagad Indija, Pakistāna, nu labi, Eiropa vienmēr dominēja, redz kāds amerikāns iemet, tagad Ēģipte, vienalga kurš met visiem, kam nav slinkums, tātad šķēp mešana, kā viņi rodās, ļoti vienkārši, Soma labi trenerē, nopērk viņš ir uztais, A tur jau no Indijas ko atlasīt? No miljārdi, ja. Tur es savā laikā skatījos filmu, kā atlasīja Indijā beisbola pitchers. Jā. Nu tur, zin kā, tur Džek tāda bija, kas met, tur, zina, ar drausmīgā, bet nekad nevarēja tajā caurumā trāpīt, ja. Nu visādi, nu vienmēr no miljārdi ir jau kaut ko atlasīt. Tā kā, nu ko, apsveicam vismaz mūsu vietlietas, kas, nu, galīgi kaunā nekrit, bet vispār jau, godīgi sakot, vadībai jādomā, ko darīt Latvijas vietlietiks vispār nākotni, jo Tik vājš starts, man liekas, nekad nav bijis, un jācer, ka nebūs vairāk, bet, nu, cik es te redzu situāciju Sūdīgi. Kopumā, nu, nekas labs nav, bet pasaules čempionāts bija interesants, ļoti interesants, katru dienu nostījos visu to, Halēts, ja? to, nē, nu, kā, nu, no rīta 9:00 tu ieslēdz, un tu var nostīties 3 stundas, viss, kas notiek, kas ir noticis naktī, un tu labi komentāri, un tu izgāji cauri visiem sporta veidiem, nu visiem tam disciplīnām, un tu zini, kas notiek Latvijas, Latvijas gan pasaules vietlētikas vispār situācija. Tā kā skatieties vienmēr vietlētika, tā ir kā nekā karaliena. Katru reizi to saka Tā nav tikai viņa karaliena. Kaut kā, nu tad, kad mums ir pakalpiņi pieškas, kas nevar tikt pie karalienas klāt, tad jā. Ok, tautas nagla, nu, ja pagājušo reizi mēs vēl it kā neoficiālu informāciju esam pasludinājuši, tad pēc pāris dienām. No LTV jau ir neoficiāli? Nu, jā, bet pāris dienām bija oficiāli arī no Maira Briežu konta ar video. Konta? Instagram konta un vispārējo. Ģenerāls, nebaidīdamies no Maira Briežu kreisā āķa, paņēma un pajautāja šo te mūsu jums mīļā skatītāja, sakotāja. Mairis Briedis ir nolēmis startēt Saeimas vēlēšanās no saskaņas saraksta. Kā jūs domājat, kāda viņam būs priekšvēlēšanas programma. Nu, tur cilvēki ir tik atvilka, ka kreisais labais tur visādas konkurācijas. Nē, nu, es teiktu, bet ļoti aktīvi. Ļoti aktīvi. Nu, mēs jau vienmēr, kāpēc uzdot tādu jautājumu? Nu, lai cilvēki izceltos ar asprātību. Labi. Jā, nu, un tagad skatāmies. Mīsters futbols, tas, kurš jau ir leģendārs, mums gana daudz piedalījies 100 pumpēšanās, 3 km krosu un auzu putra, vēl 3 nedēļās baznīcas pie baķuškas pēc spēka vārdiem. Nu, tur var vēl kopā diezgan daudz. 7 laiki. Ok, braucam tālāk. Kalvis,
neatbalstīt ne pozīciju, ne opozīciju. Viss jau reiz nav tik vienkārši. Un tas tā maira situācija par to, kas notiek pasaulē. Paldies, Kalvi. Jūs metam atstiņu vēl, kas mums tur ir. Mārtins Jansons. Tādu, kuru viņš bez stostīšanās spēs nolasīt. Tā laikam ir atsaucis uz to video, kas bija... Nu, tas bija tāds ļoti dīvains. Nu, a tu varētu norunāt no galvas? Vai ielēšanas programmu savu? Nu, tu zini, es nerunātu visu programmu. Es pateiktu divas, trīs lietas, kas ir ļoti būtisks. Tev nav jālasa vēlēšanas programma, kur kāds ir uzrakstījis. Saprot? Tā kā man nevajag. Es no dumjās mājas neesmu. Pieredzējis. Riestars Cimermanis. Citē bijušo prezidentu. Sen neesat cīsti divi. Šis ir labs. Šeit varētu nepaprotam, jā. Ok, tas arī viss, jā? Ei, vēl viens. Nē, nē, es jau ņemu viesturs Cimermans. Jā, ņem rakstu, nesteidzies zirgam pa priekšu. Re, kur es paskatos labāk nākamo. Daktars Ainis Sproģis pilsētā runā, ka Mairis plānojot visus pārsteigt ar reizrēķi. Jā, tas IQ pārsteigums. Un Aivars Bērziņš, iespējams, ka Bērziņš, Mairis uzzinās daudz jaunas vārdus programma kvorums. Majoritāte, parlaments, partijas, disciplīna, šlesers, debates. Ja vārdu debates mēs varētu īpaši uzsvērt. Nu ko, tu jau paņēmi, ja to... No šī tas vislabākais. Nu labi, desmit, lai Aivars Bērziņš. Kvorums, majoritāte, parlaments, partijas, disciplīna, šlesers, debates. Jā, šodien mums datums ir ok, 20 un tas. Tas ir pēdējais izšķirošais. Nulīt, labāk pēc no augstākais. Nu tā teikt, skaties, kā bumiņi atgriežās studijā. Viens, kā es pa stīvi trāpīju, jā. Nu, vecīt, šodien divreiz pa stīvi. O, un lec ārā, negrib. Nebija, kas alie optājas. Jā, jā. Backputs. Iedod lūdzu galiņu. Galiņu? Nē, es domāju. Galiņu, nepārprot, visi, pa galiņu jau runāsim vēlāk. Ejam uz priekšu visu. Par galiem būs ārnā, jā. Starp citu, lielā izloze. Kad? Jūs jautāsiet, es jums atbildēšu. Tūliņ pat pēc šī raidījuma mēs noskaidrosim, kurš saņem galveno balvu, kas ir no William Hill sagādāta jums. Diezgan funny būs, neteiksim, pārsteigums būs, kad uzzināsim. Tour de France un Dānis Jonas Vingegaard. Jā, Vingegaards, Dānis. Vingegaards, jā. Pirmo reizi uzvarēja Tour de posmā. France. Jā, nē, visā. Visā posmā, visā. Visā posmā, bet... Pirmkārtām visi bija, nu, kā teikt, visi prognozēja, ka vinnēs tadēļ Pogačars, kurš pagājušreiz vinnēja, nu, tas viss stiprākais. Jā. Bet šī ir Jumbo Visma komanda izrādījās tik spēcīga, ka viņi vienkārši to Pogačaru nomocīja. Un vienā no posmiem, es arī viss gandrīz lielāko tiesu skatījos, vienā no posmiem vienkārši bija tāda izdevība un aizbēga prom, un tās 2-3 minūtes dabūja, un līdz ar to Pogačars neko nevar izdarīt. Viņam komanda labāk, un šitas čals arī, nu, tā kā pielips bija. Un ļoti pelnīti uzvarēja. Bet bija viens gadījums, kas desmitiem gadi nav bijuši. Desmitiem gadi, ko uzsvēra. Tad, ko? Tādēļ viņi iet divatā. Tādēļ Pogačars un Jonas Vingegaards iet kopā. Brauc pa kalnu lejā un redzēt situāciju. Viņš priekšā, viņš nokrīt. Kas notiek tālāk? Nākušā bilde. Viņš viņu pagaida. Pagaida? Pagaidīja. Šitas iedeva roku un brauc ap kopā. Vot! Tāds, teiksim, nē, nu tāds, kā komentātori teica, desmitiem gadu nav bijuši. Parasti, ka nokrīt, laižās prom, ka tik varētu kaut kāds punkts nu, paņemt. Šitas, teiksim, fireplace, tas, nu, es to teikšu, ja, pēc šitādas situācijas, es domāju, to Tour de France vēl vairāk skatās, jo tur ir sportisti tāda ar plašu sirdi, ka viņi grib vinnēt, šitie te viņi negrib, viņi grib godīgi vinnēt. Nu, es domāju, tas bija tāds paši, un es domāju, šis puika Jonas, tāda leišu vārda, ja, ir tik daudz dabūja, es domāju, tik daudz uzslaus un vispārējo, un es teikšu, ka ar to riteņbraukšanu bija skaisti. Mūsu erčaļi cīnījās, mēs redzējām, ka Toms Kuiņš lādēja iekšā tas... priekš čaļiem. Tas, viņš jau nelādēja sev. Es jau sapratu, ka neslāp tik ļoti. Viņš ir tā kā veikalā tev, ka jaunos sūtīja pakaļ aliņam ja, ar sumam. Tas bija viņš saliek un tad visiem izvedā. Ja, tomēr, nē, nu, tā kā mūs arī nostartē piekto reizi. Nu, es domāju, būs interesanti, ka Toms atbrauks kaut kad parunāties pa visu to posumu, jo viņš bija ļoti aizraujuši. Ļoti interesants un Es domāju, ka mēs katru gadu viņu vēl atspoguļosim. Tā kā. Labi. Aizmirsām iedot naglu Mairim Briedim, lūdzu. Un sportistam
Jonas par izcilību, izciltību un uz sporta. Jā, nu tas bija kaut kas īpašs, jā. Jā, skaisti. Iepazīstu leģendāro sporta totalizātoru un online kazino William Hill LV. Atgriežamies Latvijas ārēs, un tiklīdz mēs pieminam latviešu sportistus, tā mēs uzreiz rādam šo naglu. Tā ir tipiskākā mums sportistiem nagla, kas piestāv. Arī pagājušajā reizē tā bija aprēbusi nagla. Un, ja kādam likās, ka viņš vairs nerunās un klusēs, viņš ir back. Tas ir Ernests Gulbis savā jaunības manierē atkal pasaka, ko domā par pretinieku. Nē, nu viņam bija atkal vārdu pārmaiņa gan ar tiesnesi, gan ar jaunajiem. Nu, es domāju, ka viņš ir tā kā iegājis sevi beidzot. Ja? Nu, zin kā, Ernests nav Ernests, kurš, redzot to spēlēšaniem, viņam iet grūti, viņš nekādīgi nevar noķert ritmu un nevar tikt nu, kaut kādu challenger vinnēt un tikt tur augstāk, Jā. Lai tikt lielajos. Bet nu, skaidrs, ka kaut kādā vienā no challengeriem, Es domāju, bija arī žurnālisti to nofiksējuši, un viņš diezgan labi pārmācīja tur čāli jauno. Nu, droši vien viņam bija sakrājies. Uz kādu vajadzēja jā, pateikt? Jā, jā, jā. Ko viņš bija pateicis, ka iemācies tenisu spēlēt? Jā, nu iemācies tur tenisu spēlēt, un vēl bija visādas bet lietas. Bet viņš zaudēja, Gulba zaudēja. Jā, jā, nu, bet tur bija tāda situācija, un tad viņam tiesnesis pārmet, viņš kas tad te kaut kādu, zin, balu kaut kādu, kad... Zaļu balu, jā. Jā, kad neko nevar runāt un tā tālāk. Ok, tā kā, nu, Ernests spēlē, Ernests dzīvs, un, nē, nu, tenis laukumā dzīvs, es domāju, un gaidām no viņa panākums. Tā kā Ernest. Tu esi, Ernests, bet lūdzu... Runā bieži. Nerāda slikts piemērs. Runā, Ernest, runā. Jā, nē, nē, bet viņš jau diezgan kulturāli runā. Viņš jau nav tāds, zin, ka maķi pieri maķi. Maķi pieri maķi. Kurš no mums ir maķi pieri maķi, izņemot dažas. Kā nagla pakaļā, iespējams, tas ir veltīts Madrids Reālu un citiem faniem. Lewandowskis ir tomēr Barsā. Jā, es, nu baigi ilgā šis transfers. Pirmām kārtām tur bija uzsaukuši baigo summu. Viņam jau ir 33 gadi. Viņš jau nav vairāk. Viņš ir noslēdzis 5 gadi uz 5 gadi, tā kā viņš 40 gadiem tur spēlēs. Jā, tas ir viens. Otrs, viņš tā, viņam bija bērnībā tāds sapnis tur tikt. Nu, viņš praktiski savu vārdu dabūja Ne jau Dortmundē, bet viņš dabūja Bavārijā savu vārdu. Viņu gribēja Reāls, viņš nezinu, viņš tajā Bavārijā atstrādāja, kā teikt, dabūja savu vārdu, nu viņš grib paspēlēt. Nu viņš jau pirmā mačā viņam bija vēl klasiko, viņš 1-0 vinnē var redzēt. Nu, kad viņš labi ir adoptējies, tā kā mūsu kaimiņš Pols, jā, būs tagad... Kad varēs... kaimiņš? Nu, mums tagad viss kaimiņš. Bet uz pāru aizbrauksim, jā. Tā kā forši, kad ir, viņam ir 12. Numuru iedeva, baigi, ne, un tur tāds Depais spēlētājs, kam ir 9. Numurs, tad teica, ka viņam noņemšot nost, un tas Havī pateica tā, Čavī vai Havī, kā viņi saka, treners, kas ir Barcelona. Viņš saka, tu... Tam Depajam, tu tāpat netiks spēlēt, tā kā meklē savu klubu. Un tad reizē 9. Numurs tiks arī. Jā. Nu, pagaidām notiek pirms sezonas, viss notiks august, otrajā pusē. Anglijas premjerlīga, man liekas, sākās 5. Augustā, bet La Liga sāksies. Tā kā, bet Bars ir baigi stiprā šogad. Šogad labi Bars. Būs baigi laba komanda. Baigi laba Super, komanda. To mēs arī novēlam. Un arī Laporte, kas ir prezidents, pateica tādu tekstu, man liekas, vakar aizāk, izlasīja, ka viņš saka, es esmu parādā Messi. Un Messi beidzās līgums pēc šīs sezonas ar 2 gadīgi. Nu, iespējams, ka varbūt viņš gadu nospēlēs vēl Barsā. Jo tagad var nākt. Viņi var kaut ko izcīnīt. Labi, labi lai būtu. Lewandowski, pēc ilgiem laikiem tev nagla. Dzels nagla, Formula 1 Francijā, ar ko tā izcēlās? Nu, viņi izcēlās ar to, kad Ferrari, kā vienmēr, Leclercs, kas gāja priekšā, paņēma saslīdē un iemaucās. Prom. Nu, Bet kā galvenais konkurs, nu, tu ej pirmā vietā. Zin, ka tu vinnēsi, tu esi ātrākais Jā. Pilots. Tu zin, ka tu vinnēsi to sacīkst, bet vienā brīdī tu saslīd, iemaucies tur tajās bortā un izstājies. Un Verstappens to labi izmanto un izcīna uzvaru. Bet kas ir interesants, Mercedes ir atpakaļ. Hamiltons otrais
un, un Rasels trešais. Tā kā Mercedes sliktie laiki sāk beigties, tā kā vēl viena trešā komanda tā kā saka, konkurē. Un, nu nebija nekādas tur avārijas, tādas briesmīgas, nekas tur nebija. Jo tagad, bet Francijā baigi interesantā trase. Ja tu vēros, tur ir tāda trase, un tad tur ir tādas zilas strīpes, sarkanas strīpes. Zini, kad tu skaties, tur tev liekas, ka tur kaut kādā, es nezinu, šovā es nevis tā. Jā. Un tad viņi brauc par to. Bet nu tā... Formula iet, ja nemaldos, vēl viens sacīkstu visu un lielais, lielais pārtraukums uz mēnesi. Un tad, kad mēs atgriezīsimies, arī formula atgriezīsim. Galīgi tas neinteresē, bet nekās skan labi. Labi, bronzas, jeb leģendārā nagla, pazibēja vienu fotogrāfiju sociālajos tīklos, protams, ģenerāļu Twitterī. Aleksandrs Savolkovs saņem Nesmit abalu. Nesmit, Nesmit. Tu zini, kas ir Nesmits? Nē. Tas ir, kas ir izdomājis basketbolu, piedod. Aktieru mākslu, kurš ir izdomājis, es nezinu, ja? Bet kas ir basketbolu izdomājis, tas ir Nesmits. Ja? Tā, dēļ tā arī viņa redz. Un viņš, es izstāstīšu ļoti interesanti lietu, ko neviens nezin, vispār, ko man pats Aleksandrs pazanīja. Viņš saņēma to balu, viņa dod par ieguldījumu nu, basketbolu popularizācijai. Sakarā viņš teica to, ka viņš ļoti daudz ar Ukrainas basketbolu labai darīt. Gribēja divas čempionātas noorganizēt to visu. Un pirmais karš izbojāja, otrais karš izbojāja. Vienreiz izbojāja tā, nu, kad bija Krīma ieņēma, tagad jā. Otrs. Nu, un redz, viņš šitādā publikā ir saņēmis. Nu, un tu redz, viens ir tas Džeks, pasāstīšu baigo inside, ja, ģenerāls. Ģenerāls, armijas, ASV, Amerikas ģenerāls, īstais. Un viņš viņam pateica, ir austiņās. Viņš saka, tu neuztraucies, visi tie punkti, kas ir Ukrainā, mums ir namuški. Viņš saka, mums tikai nedod komandu. Viņš saka, kā iedos komandu? Ātri mēs viņus izdzīsim no Ukrainas ārā. Aleksandrs bija ļoti priecīgs par šo tekstu. Šis jau ir revolucionārs, es saku, ierakstījās viņš. Nē, es tev saku, tas tāds... Tu saki visiem mums... Nu, 25 tūkstoši. Nu labi, bet saprot, var jau runāt, ko grib, ja, un kā grib. Un, čuriki bija. Nē, es tik saku, bet saka, tas ir tas, ko es dzirdēju. Es nevaru pateikt. Nu, es nedzirdēju no viņa, ja, bet jā. Es dzirdēju. Jā, tā kā... Vienkārši gaidam Nē, tas, kad viņš jau būs atpakaļ, nu apsveicam viņa balvu, viņš būs... Starp citu arī šonedēļ būs gaidām, viņa intervija ar manīm būs ļoti gara. Arī par kāru, par to, kā attīstās Ukrainas basketbols un ko viņš domā par latviešiem? Labi, a cik jūs Latviju? Skolpā spēlēja, cik ilgi? Diezgan ilgi. Viņš atnāca izlasē, tad, ka es jau biju jau tāds... Jau Valts Valters. Es jau biju tāds stariks bišķiņ. Ja? Un tad es viņu arī paņēmu zem savus. A, tu tā kā lielais krustāvs bija? Jā, tā kā viņa. Vai dieviņ, cik labi. Bet toreiz bija labi, zin kā, dzīvēm vienā numurā, tā kā. O, par to arī būs intervija? Nu, tu zini, tas varētu kādā dzeltenā presē. Kā, kur? Nē, vispār varētu intervijas taisīt divās daļās. Viena ir tā saturīgā puse pa to, un otra ir tāda, a, kas tad tur notiek? Numuriņos? Kaf... Tu nekad nezini, kuram, kas tur, būs saturīgāks. Jā, tu nē, nu, pateik. Tu zini, kas mums vairāk patīk. Protams, ko mums vairāk lasa? Sports. Nu, jā. Sports. Redzot pēc kas jauns un privātās dzīves. Kas tie tādi? Šodien žurnāliem, kurā žurnāli. Tu arī vienmēr esi diezgan laipni gaidīts. Jā, bet... Tā kā, nu, vai mana nāga, ejam uz vairāk. Tā kā apsveicam Aleksandru un gaidiet interviju ar Aleksandru Valkovu šonadēļ. Jā, tikko dabūju arī nāgu. Vai manu nāgla, ai. Nu ko, nu šī tēma mums nav nekāda jauna, bet šoreiz mēs pieminam mazliet savādāk. Darja, kas atkina, izrādās... Viņa ir pirmais numurs tenisā. Tenisā, blinika, ir lesbieta. Jā, viņa, zin, kas saucās coming out, jā, tas saucās. Jā, bet labi, kārā, jā. Tu, ka pateikt, tur mums ārlietu ministrs, jā, tas arī bija kaut kas, bet, nu, mums tā sabiedrība bija vairāk mazāk gatava tam. Bet Krievijā, viņi to pateica, nu, es tad palasīju, ko runāja visi tie. Un viņa nosoda karu. Viņa nosoda karu. Grib mainīt pilsonību. Jā, un grib mainīt pilsonību visu, nu, bet vajadzēja dzirdēt, ko tur tie pajoļi no Krievijas valsts domas, ko visādi tur lielie atvainojos pēc dirsēji, kur sāka komentēt to viņas izgleda. Nu, es tev teikšu, nu, tur var
tur var uztaisīt pārēdi, ko katrs domā pa visu šito. Nu, neko, neko bet Dari vienmēr, sapcīt, Dari bija viena no tām, ka viņai ļoti patīk Rafaels Nadals, un viņa teica, viņai vajag patīk viņa pakaļ, ja? Tas bija baigi interesants, bet izrādās, ka viņai cita pakaļ interesē. Nē, no, ko jau, nu šajā gadījumā patīk tikai pakaļ, jau pārējais un neinteresē. Nē, nē, tā kā, nu, vispār, nagali viņa pelnījusi, ja? Andri. Nāgla, mums arī bija tāda nāgla vienreiz. Nāgla kur? Labi, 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 tā bija viss šito. Tas viss ir kopā. Mēs šoreiz diezgan maigi izgājām no šīs. Jā, nu. Dekoratīvā nāgla. Sen nav pieminēts īpašais treners. Īpašais. Kurš vairāk jau nav tik īpašs? Jā, José Mourinho. Tas tavs favorīts, jā? Nu, patīk man viņa attieksme, bet... Sūdīgs tetovētājs viņam ir bijis. Viņam jauns tetovējums, par ko viņš laikam nekautrējās. Bet viņš ir vienīgais, kas izcīnīs visu trīs kausus, jo tāpēc, ka šitas arī tikai nesen parādījies. Ja? Redz, viņš izcīnīja Romu šogad, ja? Bet viņš ir Čempionu līga un vinējis ir arī Eiropas līga. Un tagad parādījās konfederācijas, tas saucamē. Konferences vai konfederācija. Konferences, profi. Jā, bet jāteic, ka diezgan tāds neizstāvīgs. Nē, nu, es gribētu, lai tu... Nu, ko es teiktu? Es tādus pakaļus uzliktu. Es tādus pakaļ par tādu. Es tādus pakaļ pat nekādu, ja man būtu trīs tie kausi. Bet kur tad viņam kaut kāds lētājs bijis, ja, kas ir tetovētājs? Nevar saprast, bet kāpēc viņš... Bet vispār José aiziet pilnīgi citā līmenī, ne? Viņš tā, uz futbolu vairāk, ne, viņš tā tetovējums. Viņš vispār, man liekas, viņam ir kāds tetovējums bez šī. Es neesmu redzējis kā, tā kā es nezinu. Bet vispār jau, es tev teikšu, viņš tagad tā, nu, zin kā, tu tagad viņu runā un viņš tā... Kas tu tāds esi? Nē, tu iedomājies, tu runā par futbolu. Kas tu tāds esi? Tas ir tad, kad iet sarunas par līgumu jauno, ko tu esi sasniedzis. Nē, to jau viss zini. Ko, ko tu varētu uztetovēt? Nu, tas labs jautājums. PSRS čempions, jā? Cits labs jautājums, tauts snaglai. Ko Valds Valders varētu uztetovēt? Jā, jā, tas būtu labs. Procents MN paktu, manam tur... Vai to, tu, kas esi, to maisītāji? Šīfers, šīfers. Mums kādreiz bija šitās te šīfers. Es tev ieteiktu tādu taciņu ar bērziem, Latvijas ceļu un tādu. Jā, nu nav problēmas. Nu. Ko vēl tev varētu padirsināt? Ko? Nu nav problēmas, es esmu gatavs. Tu zini, zini, kas ir lielākā māksla ir pasmēties pašam pa sevi. Tieši tā. Tā ir lielākā. Tāpēc es to daru. Kā aktierim, ja? Tā ir. Tā ir? Aktieri var pasmēties pašam? Aktie, tiem, kam ir ar ego viskārtībā, tie var, kam nav. Ir arī problēmas, ja? Paskaties, tev viens blaks tāds. Valči tev nagla un kopā José Mourinho. Ejam tālāk. Iepazīstu leģendāro sporta totalizātoru un online kazino William Hill LV. Es tiešām gaidīju, ka nu, noslēdzošajā jautājumā mēs kaut kā tā pacelsim to visu eforiju un varbūt pat piecas meitenes parādīsim. Tā teikt, nesūda. Nē, bet es tev speciāli tā dāvanu uzdāvināju. Jā, atkal ir rekur. Ir Cristiano Ronaldo. Man liekas, viņš vienreiz ir bijis seksīgajā naglā. Stāpēc viņš šis video pa brīdim kaut kur klīt Twitterī. Valdim Valteram, dāmas un kungi, ir slepena informācija, ka Ronaldo... Tas nav, tas jau ir aizgājis tagad pa visu internetu. Jā, ka viņš... Ka viņš špricē botox vai, krānā, ja? Vai flirī, jā, krānā. Un jautājums tagad ir tāds, jā. Bet to saka tāda La Razón, ja, es to pats neesmu izdomājis un kas un viņš tagad Manchester United neparādās treniņos, visi gaida viņu. Pa lielu, jā, paskat. O tagad ir jautājums tagad, ja Andri, ko tu teici, kāpēc viņš to dara? Pagad, bet kāpēc viņš nenāk uz treniņiem? Tu domā, paklausies, tu zini, kas bija Sengrieķijā? Sengrieķijā maskrāns, tas bija kaut kas labs, ja. Un tas, kad bija lielie krāni, tie bija tas kā varmāks un tā tālāk, tā kā. Saprot, pa kur ceļ viņš, ne, es gribu, pa kur ceļ viņš grib būt varmāka vai kas? Kas viņš grib būt? Mācēt varu jāmāk, jā. Pagaid, viņš kāpēc no Manchester treniņos? Nu, tagad mēs visi minam, kāpēc. Ne, viņš jau it kā uz Atletico tagad grib iet uz Madrides. Vispār tur viņš nenākā. Nu, visi viņi gaida, bet viņš kaut ko ir izdomājis. Bet vispār viņš ir diezgan dīvaini šitā visu vēsturi, ko viņš tad dara. Mēs jau zinām, ka viņš izmanto nu, tādu ķermenis kā viņam 36 gados, ja? Vai pa 37. Ir tikai tev man. Nē. Redzīt, viņš ir fans, viņš no rīta līdz vakara to dara. Nu, bet, ka viņš ir krānam ķēries klāt, tas bija pārsteigums, Andri. Nu, iedod savu komentu. Nu, katrs var pārsteigt viens otru un mūsu, kā var. Nu,
Katrā ziņā tagad es domāju, ka liela daļa skatītājas Manchester spēles skatīsies savādāk. ne, skatīsies, kas skatīsies uz viņu biksītēm, ja? Gal galā viņam ir savu apakšējais līniju, kāpēc viņš to nevarētu darīt. Jā. Es lasīju, ka dažām apakšējām līnijām liek pie puses balons, lai izskatās brangāk. Un vai arī banāni liek iekšā, vai gurķi, ja? Lai brangāk izskatās. Jā, mērums gurķi ieliek. Nevarēja trāpīt pa naglu pat. Viss paldies, Krištiānu Ronaldo, tu mums sagādē pirmsīgi. Kāpēc Mārups? Nu, Getliņu, kā tu gribi? Nu, un tu sāks konkurēt Māru par Getliņiem, ja? Baltazarā jau nav nekā daudzētā. Nav. Stilīgā naglā, paskatīsimies, kā dzīvo bagāti cilvēki. Par Formulu 1 jau šodien runājām, bet kāpēc neparunāt vēlreiz? No citas kāda punkta. Ir zināms, ka Hamiltonam jaunais Maybach. Jā, nu viņš ieradās Silverstone ar Maybach un nofilmēja cilvēki. Un es gribu redzēt, nu parasti, no ārpus vispār nekāds, ja? Bet pasties, tu sēdi iekšā televizoru. Viss te ir, nu Dažkam. Nē, bet vispār tādā veidā tu... Kā tāda mašīna vispār var uztaisīt? Kosmoskuģis. Nē, es tev saku, ka drīz jau viņi... Tā kā Fantomas savā laikā bija tāds, nu, aizlidos proma šī tāda mašīna. Nu, katrā ziņā man vairāk patīk, kā pats Hamiltons ir ģērbies. Jā, ja tas bija vēl labāk. Fotografija būs, mēs paskatīsimies līdzās. Nu tāds, nu paskaties, tāds iet pa ielu uzreiz, mums visi domā, ka tas ir tas pirotehniķi iekšā saucējis, tā malā zina, kas rāta tos, iebrauciet arī, kur Hamilton stāv. Vienalga dodam nāk. Ir stilīgi. Ir stilīgi, mēs tikai par stilīgiem. Stilīgāk okay. pat nevar būt. Nu ko, esam pienākuši pie... Finish. Tātad, mums ir galvenais ir ar tevim jāvienojas, kā mēs to darīsim. Jā, mums jāizrolozē viens, atgādināšu, ka viens laimīgais. Divas mūsu... olas nevajag, mums vienu olu vajag. Nu, kam, tu jau ķeries atkal pie tām olām. Pastāstīšu jums skatītāji, tad vienu, ko mēs izlozēsim. Jā, nu runā. Saņems galveno balvu, bet balvu jums paziņos William Hills pārstāvi. Jūs sakontaktēs un ticiet man, jums patiks. Tur būs divas balvas vienā. Mums vēl būs jāatrod, zin, kas tas būs. Jā, tur būs divas balvas, viena tāda ar klātesamības efektu, un otra būs tā. Ar tādu, wow, es pat teiktu, ar vēsturisku nozīmīgumu. Viena balva, ja? Kāpēc tieši tu vilks? Nē, pagaidiet, akmeņš čērs cerīti. Akmeņš... Kurš lodies? Ja es uzvaru, tad es velku. Jā. Akmeņš čērs papīrīts, viens, divi, trīs. Par ko tu tur raustījies? Labi, vilts. Jā, man vēl kāds vēl. Jā, sākās vēl. Es jau gribēju roku dot. Jā, tā man ir? Jā, vilts, vilts. Ā, nu. Viens. Nu, kā tur ir tajā super bingo? Vēl cārā. Kā viņi tur vēl? Iebāz roku un vēl cārā. Iebāz? Es varu iebāz. Iebāz roku un vēl cārā. Dziļumā? Kā? Walter Bates. Man kā? Cik var, nu. Yeah! Un labā ziņa tā, ka es esmu rakstījis, tā ir man bumbiņa. Na? Datums arī Malinovskis 25.10.21. Precīzi. Apsveicam, pat zināma sērija mums ir, pat zināma sērija. Jautājums sekojošs. Uzdevi, ko jūs novēlētu Latvijas sportistiem lockdown laikā? Aivars Maļinovskis saka, atrasties mājās visu laiku, lai nesanāk kā rastījām. Kad meklē, tad nav. Kā rastījis dabu iekšā. Mēs ar jums sazināsimies un nogādāsim balvu, jeb tā teikt, paziņosim, kāda jums balva. Ko mēs ar šitiem darīsim? Šito dar, ko tu gribi. Dar, ko var. Vefiņam ir jāuzvar. Es jārā, bet... Ko darīs 4 nedēļas? 4 nedēļas, labs jautājums. Katrā ziņā mēs vēl negribam... Nē, es būšu TikTokā. Jā, TikTokā tas laikais dienu nāk. Mēs jums skatītāji nevaram apsolīt, bet mēs droši vien būsim atpakaļ, bet iespējams būs mazas izmaiņas, pārmaiņas, to mēs vēl nezinām. Jā, mēs to vēl augustā mēs vēl domāsim. Domāsim, bet iespējams, ka būs pārsteigumi. Starp citu, ja jūs gribat dažus ieteikumus pozitīvus un reāls, ko var izdarīt, rakstiet. Jā, cik ilga pārēdē jābūt? Nerakstiet to. Cik daudz muļķības jārunā? Ja? Ko vajadzētu uzlabot? Cik daudz vēl seksīgo vairāk vajag runāt? Varbūt divas seksīgās vajag. Kā mēs varam būt vajag? Saturīgāki? Jā. Varbūt vajag kādu nomainīt. Viss čau, laimīgs. Wow! Tās bija labi. Redz, kā gan izvēl sveicēt norālu. Tu gribēji man apsveikt, ja? Nu, viss. Ko? Nu, neko. Nu, labi. Ko es palaidu garām? Tev taču augustā dzimšanas diena. Pareizi, saka, nu, mēs tad neredzēsimies. Ieraks ir. Vecīt, nu, tā kā mēs netiekamies augustā, sveiks, lai dzīvo. Atcerieties, Valteram ir augustā dzimšanas diena.
Savarbībā ar William Hill.